Steiga, pieņemot jauno elektronisko mediju likumu, iespējams būs ļāvusi Latvijai izlīst caur adatas aci un izvairīties no bargiem Eiropas sodiem. Tomēr jau tā nesakārtoto mediju vidi, šis sasteiktais likums vēl vairāk saduļķojas. Eksperti saka, lai ieviestu skaidrību, kas īsti notiek medijos, jaunais likums nekavējoties jāsāk labot. Turpina Gunita Āre. Sabiedrībai svarīgi jautājumi vakar Saeimas pieņemtajā elektronisko mediju likumā nav atrisināti. Tik skarbi mediju eksperti vērtē jauno tiesību normu. Tas likums ir tā kā, tāds sapucējies cilvēks pēc izpārdošanas. Ja? It kā drēbes ir jaunas, bet tā mode ir samērā novecojusi. Latvijas televīzijas ģenerāldirektors Edgars Kots saka, iemesls, kādēļ likums tik steidzami tik pieņemts, ir skaidrs. Likums ir pieņemts tāpēc, ka ir Eiropas direktīvas sodu sankcijas. Žēl, ka tas nav tādas gan sabiedrības, gan arī likumdevēja vislielākā ieinteresētība pieņemt likumu saviem iedzīvotājiem sabiedrībai kopumā par mediju vidi Latvijā. Eiropas komisija Latvijai draudēja ar soda sankcijām, ja valsts likumdošana netiktu salāgota ar Eiropas direktīvām un jau bija uzsākusi pārkāpumu procedūru. Tomēr Steiga politiķiem nebija labs padomdevējs un likumā pieļautas vairākas būtiskas nepilnības. Likums nav vērsts uz nākotni, likums neparedz platjoslu internetu attīstību, likums neparedz kaut kādā mērā jau sākt veidot spēles noteikumus internetu vidē. Likums skaidri nenosaka sabiedriskā mediju attīstības nākotnes princips. Svarīgi, lai darbs ar elektronisko mediju likumu turpinātos arī pēc tā pieņemšanas, uzsver eksperti. Galvenais problēma lokas saistās ar nacionālo mediju saglabāšanu, jo pastāvot draudi, ka Latvijas informatīvā telpa var nonākt citu valstu mediju ietekmē. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc vispār Latvijā ir kāda televīzija dibināt un viņai pastāvēt vai elektronu citu raidošo mediju, ir tas, ka tas raida latviešu valodā, jo citas valodas ir pietiekoši apkalpotas. Tāpēc vēl jau būtiskāk ir likumā iestrādāta obligātā prasība, lai nacionālo mediju veidotajās programmās vismaz 65% no visiem raidījumiem būtu valsts valodā. Tā kā Latvijā, piemēram, raida ne tikai krievu valodā, bet arī no Krievijas, nav skaidrs, kas īsti Latvijas mediju telpā notiek. Arī likums skaidrību nav ieviesis. Tas virsuzdevums, ko bija uzstādījuši politiķi par to, ka vispār Latvijas mediju vidē vajadzētu vairāk skanēt latviešu valodai un produktiem vajadzētu būt, teiksim, Latvijā radītiem. Protams, šis uzdevums ar jauno likumu netika atrisināts. Līdz ar to, protams, es domāju, ka arī par šo jautājumu vēl diskusijas būs ļoti daudz. Arī Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas priekšsēdētāja Ingrīda Circena jau pēc likuma pieņemšanas atzina, ka tam būs nepieciešami vairāki uzlabojumi. Gunita Āre, Valters Blūms, Latvijas televīzija.